Valsts valstī, jeb vieta, kur apstājies laiks, tā nereti iebraucēji vai arī paši vidzemnieki raksturo nelielo Strenču novada pilsētiņu sedu. Pagājušā gadsimta 50. gados, lai sāktu kūdras ieguvi, sedas purvā te tapa pilsēta. Kā jau tajos laikos bija ierasts, strādnieks nosūtīja no visas plašās padomju savienības. Savienība sen jau kā sabrukus, kūdras ieguvis zelta laiki pagājuši, palikusi viens Staļina laika raksturīgā apbūve. Valsts valstī tāpēc, kad tāda pārsteigums. Viņa pārsteigums cilvēkam, kurš nekad šinī pusē nav bijis, tā tad no valsts galvenā autoceļa iet Atzars, uz kaut kurieni, kur ir plāksnīta seda, mēs braucam savu ļoti skaistu mežu un pēkšņi ieraugam tādu arhitektūru, kāda tikai kaut kur Krievijā laikam vēl ir sastopama. Tas tāds pārsteigums. Tāpēc varētu nosaukt valsts valstī, un tajā ziņā viņi ir unikāli. Šobrīd sēd ir arī vienīgā pilsēta Ziemeļa vidzemē, kur lielākā daļa iedzīvotāji ir Krievi, arī Baltkrievi un Ukraiņi. Vai šodien sedēnieši jūtas piederīgi Latvijai, un kāda ir šīs savā ziņā ļoti savdabīgās pilsētas nākotne? To tad arī braucam skatīt, un, protams, neiztiks arī bez receptēm. Sedas kultūras namā, kas ir viena no raksturīgākajām Staļina laika klasicismu celtnēm, tagad iegūs arī košu fasādu, vispirms mūsu sagaida folkloras kops Sudāruškas dalībnieces. Ar dziesmām slāvu tautām raksturīgo temperamentu un arī viesmīlību. Šeit ir lieputēja. Tā ir saucamā krievu gastiprīms, kad viņiem vienmēr šitā samavāra bija tāds... Viņš atsevišķi no visiem traukiem, vienkārši tāda vārama mašīna, var teikt, ar visu to skursteni un ogļiem pat pašā šitā kastrolī. Un tad kurināja samavaru, it kā redz jau kaut kādi ciemiņi brauc, tad uzreiz to sāc kurināt samavaru, un kamēr ciemiņi nepadzēra, nepaēda, un pie tējas, protams, visu pēc tam viss, kas... Ir tad zapte mums arī, kur te āviņu un upiņu. Jā, te, un tad pankūkas. Pankūkas mums izplatītākais ēdiens, viņas ir plānas. Šeit es, piemēram, šodien es cepu speciāli tādas plānas pankūkas, bet viņas jau paskatīties caur, lūdzu, uz gaismiņu, tad viņā mežģīnu tā, nu, ar caurumiņiem, maziņiem caurumiņiem. Tur kaut kāda mīkla ir kaut kāda. Tā. Jā, mīkla ir kaut kāda, jā. Nē, kaut kāds cepšanas paņēmiens. Jā, jā, mums, nu, es vienkārši daru tā, kā no olas atsevišķi dzeltenami un baltami, un tad baltumus es sakulu, un pēc tam, kad mīkla gatava, tad es lēju tas baltumus, un tāpēc viņa tāda gaisīga, un tāpēc, kad viņa cepās, ar caurumiņiem sanāca. Pankūkas, tas ir simbols, tas ir aplis. Pirmkārt, aplis, tas ir bezgalības arī kaut kādas tāda zīme. Un griezt ar nāzi viņu nedrīkst, pankūku. Var kaut kā viņu plēst vai ēst, vienkārši tāpēc, tāpēc viņa plāna. Un var sarulēt, bet ar nāzi nedrīkst pieskarties. Un pat ar karotēm, ne dakšiņam, arī ne. Tikai ar rociņam. Nē, vienmēr. Jā, ar pankūkam tā. Viņus vot tā smērē ar zapti. Rulē un pēc tam ēd. Folkloras kops Sudāruška sadā izveidot pirms 5 gadiem. Vairāk gan tas ir bijis pašu priekam, bet netrūkstot arī aicinājumu koncertēt. Mēs dziedam krievu tautas dziesmas, ukrainu tautas dziesmas, latgaļu tautas dziesmas, latviešu tautas dziesmas. Mēs dziedam tāpēc, ka mēs nevaram nedziedāt. Tāpēc, ka, jā, tas kaut kā krājas iekšā un ir jānodot tālāk cilvēkiem. Un kaut kāda tāda, nu, iekšējā tāda, nu, prasība, kaut tā kaut vajag padalīties. Un mēs ar prieku ejam, mums
ar koncertiem baigi bagāti bija. Pagājušā gadā mēs pa sezonu kaut kā uz 22 vai 24 koncertus atstrādājām. Jā, un dažie koncerti, nu tādi lielie, 20 minūtes mēs tur uzstājāmies. Ar folkloras kopas dalībniecēm vēl tiksimies, bet nu laiks doties uzzināt, kādas tad būs šīs puses recepts un ar ko tad mūs pacienās sedēnieši. Mēs esam sedas skolas virtuvē un mēs aidinām bērnus un bērnu dars. Nu, un tad kas mums šoreiz taps? Mēs šodien taisīsim pīradziņu ar kapustiem, zīvju pīrāgs un pončiki. Jā, un tas tāds, teiksim, nu krievu virtuvē raksturīgs ēdiens ir vai? Jā. Jā, tas vispār ir, pīrāgi ir raksturīgi. Jā, ar dārzeņiem, ar gaļiem, ar gaļu. Labi, no tad jāķirās klāt. Ar ko tad mēs sāksim? Mēs sāksim taisīt raugu miklu. Mums ir svaigais raugs. Viņu vajag iešķirdzināt ar siltu ūdeni un cukuru. Tā paņemsim silts ūdens. Cik es saprotu, Oļeg, tad jūsu profesija jau ir pavārs, ja? Jā. Tad pieliksim cukuru. Dažas karotes. Kas vispār, teiksim, ja mums būtu jārunā par krievu virtuvi, kas ir tas, nu, kas ir tas raksturīgais, varbūt, ko teiksim, no ēdieniem? Nu, no ēdieniem ir, nu, protams, boršķi, uhā. Tas ir zivju zupa, ja? Jā, jā. Vajag gaidīt 15 minūtes, kam ir Rauks sāk strādāt, jā? Uzliksim šeit, lai viņš... Mēs tagad varam sākt gatavot pildījums. Tā, kapusti. Tagad vajag arī zivs izvarīt, jā? Kas jums tā ir pa zivtiņu? Heka filēja. Tā jāvāra? Jā. Tā, drusciņas sali. Karoti. Tā, šeit mēs cepsim kapusti. Ja jums prasīt, kā jūs teikt, kas ir seda? Te forši dzīvot? Nu, vasara šeit ir forši. Nu, ziemā varbūt tā ir, kā ir. Bet jūs jau pats esat sedēniets tad, ja? Jā. Dzimis audzis. Jā. Tad esat redzējis visu, kā tik arī kādreiz bija? Nu, 40 gadi es šeit dzīvoju. Jā. Nu, ko teiksim, no vienības atceraties, ka tad, nu, dzīve taču bija savādāk, ne? Nu, dažādas, jā, jā. Mēs skatījāmies tās vecās bildes, ka te ir bijuši gan tik daudz veikalu, tik daudz viskaut kā. Nu, kad bija 3000 iedzīvotāji, tad dzīve bija drusciņ savādāk, protams. Un vairāk bija jaunieši, un no tagad pensionāru daudz. Tas nozīmē, ka aiziet projām? Braucu uz Rīgu, uz Valmieru dzīvot. Darba šeit maz, vai vispār nav. Pieliksim burkanī, lai cepas. Tagad ir gatavs kapustu burkanu pildījums pīragiem. To mēs varam izslēgt. Tagad taisīsim miklu pīragiem. Vajag 700 gram paņemt milti, paņemsim olu,
piens arī silts. Cukurs. Jūs tā daudz to cukuru liekat? 200 gramu. Un raugu. Tad jau nav brīnums, ka Beļēviņš aizvien skolās būciņas tirgu. Jā. Nu, tagad. Tagad mīcam. Kā viņa skolā bija, tagad, ka bija tas aizliegums? Nu, jau viņa vairs nav. Bija problēmas vai nebija jūsu skolā? Nu, bērni prasa, no ko darīt. Ja ir aizliegts. Tagad jau laikam atkal drusku būs mīkstāk tie noteikumi. Nu, atkal uz gadu, pēc tam atkal kaut ko mainīsies. Nu, bet kā jūs vērtēt? Nu, teiksim, tas, ko jūs teicāt, pirms mēs te sākām gatavot šo ēdienu, ka dažiem labām bērnam tie 30 centi varbūt tikai tā dienas naudiņa un tās pusdienas pat neiznāk. Nu jā, daži bērni ir tikai bulciņu pa visu dienu un viss. Tā. Bet tā jau, teiksim, tad jūs, kāda tā ēdiena kārt jūsu skolā līdz tam? Noteikti jau teču arī domājāt, kā lai viņi būtu tāda veselīgāka. Nu, protams, visi iet pēc kalorijiem, normām, ministru kādu bīnētam noteikumiem un viss. Tagad cepsim zivju pirāgs. Tā, visu, tā. Taisīsim miklu. Tā, paņemsim margarīnas, man kaut kur 150 gramu margarīnas. Tātad zivju pīrāgi ir mums pilnīgi cita mīkla. Jā, taisim visu jaunu, pa jaunam. Tā. Un tā ir nāklāt margarīns? Margarīnu vajag sagriezt. Jā. Sagriezt margarīnu vajag. Un paņemt biezpienu. Un kārtīgi sajaukt ar biezpienu margarīnas vajag. Mīcam, kārtīgi. Tagad pieliksim 500 gramu miltus. Tak. Tā. Divas olas. Cepamais pulveris, divas karotes. Cukuru vienu karoti un sāls drusciņu. Nu, viss to vajag. Atkal tā kārtīgi mīcīt, ja? Jā, jā. Oļeg, jūs labi runājat latviski. Kā jums bija tu latviešu valodas iemācīšanos? Grūti gāja vai? Tā, vai speciāli mācāties vai vienkārši tā jau? Skola, pēc tam Rīga. Nu, kad runā ar cilvēkiem latviski, tad ļoti labi. Iet viss. Kārtīgi vajag samīciet un mikla būs gatava. Tad varam taisīt pildījums. Vajag viņu atdzesēt, lai pastāv drusciņi. Tā, taisīsim pildījums. Mums vajag sīpoli, burkani. Pīrākam nāks klāt arī sīpulis burkāns, ja? Jā, sīpulis sagrazīsim mazajiem kubiņiem. Nu, jau ir to daudz, teiksim, ir dārzeņus izmanto. Nu jā, ir daudz iet. Skābie kāpusti, ja? Arī, jā, skābie kāpusti, bietes, burkani, sīpuli, kartupeļi, kāpusti. Viss, kas aug mūsu zemē. Tagad lieksim uz cepašpannu. Nu, es tā cepu pusi sīpoli, pusi burkani. Sarīvēsim kaut 50 gramu sieru. Tā smalki, ja? Jā. Svārīt olu? Jā, pildījumā. Tā, tagad noņemsim
atsakās no zīviem. Vajag sagriezt kūbiņus mazas. Tur dar arī kāds citas zīves vai tikai šī dar? Dažada var izmantot, kad ir maija. Tā, tagad sagriezīsim olas. Pievienosim tagad apceptas sipulus un burkanus. Paņemsim majonēzi, sali. Un sies, tas var nākt rupat klāvēt? Jā, es lieku arī drusu. Tā, sali drusi, sieru. Un pildījums būs gatavs. Kad pildījums gan zīvju pīrāgam, gan kāpostu pīrāgiem gatavs, var ķerties pie pašu pīrāgu veidošanas. Skolas pavārei Valentīnai Sergejevai šajā ziņā roka jau ikdienā ievingrināta. Mēs taisīsim pīratiņu ar kāpostiem. Tāpēc, ka visiem garšo, es nezinu kā jums, bet mums šitie te visi ēd un viņam garšo. Jums jau tā roka piešāvusies, ja? Nu, laikam. Apmēram mums 30 būkas, vairāk es necep. Kā jums tas rīts sākās, jūs atnākat, tad vispirms ir... Vispirms man jāizvar putru bērnu darzam, visu sagatavo teju un pēc tam es lieku miklu. Un kad tikai sāku taisīt pusdienas, ir kaut kāda brīdiņš, tad es sāku cept. Mums ir visi naturāli kāposti, gaļāri, es viņu tāds. Ķibizis. Tā, pieteiks tagad ar gaļu. Tagad es taisīšu, tā kā viņi tā kā pončkas, bet taisīšu tā kā piradziņa. Nu, ar gaļu. Šeit es izvaru gaļu. Tā ir vārīta gaļa, jā? Vārīta gaļa, jā. Sīpola arī šīta te iekšā, bišķiņ piparsāls. Un samaļu, un tagad likšu iekšā un cepsim. Bet tie būs jūs pončikos, jā? Nu, tā kā pončikos, jā. Nu, tālāk atkal cepsim tagad zivju pīrāgs. Bet tas es saprotu, ka nebūs tāds maziņš pīrādziņš, tas būs viens liels pīrāgs. Jā, jā, viens gabals būs. Tagad miklu sadalīsim divos daļos un katru daļu vajag izrulēt. Liekam pirmu daļu, miklu sarulētu miklu. Pārklājām ar pildījumu. Mēģināsim pārklāt ar otru daļu. Tas tā kā vāks virsū, ja? Jā. Viņam ir jābūt tajā otrā daļā tā kā drusku lielāk ar to. Jā, jā. Gali vajag. Re, kur ir olas? Jā. Man sieras patika, es drusciņu vairāk. Pīrāga aizsaļos krāsni un minūtes 20-30 jāgaida, kamēr tie izcepsies. Bet mēs tikmēr dosimies atkal uz Sardzes kultūras namu, kur otrajā stāvā tagad ir izveidots muzejs. Muzejs sadā ir nesen, un tāpat kā pilsēta ir padomu laiku liecinieks, tāpat arī muzeja eksponāti, kas stāsta arī par to, kā tad šī kūdras ieguvs pilsēta ir tapusi. Šeit ir viena sēta. Tiesa gan bagāta tāda saimnieku māja, kurā ir trīs saimniecības – salānieši, vecsalānieši, mežsalānieši. Salānieši mājās dzīvo lauku ļaudis, kam ir lieli lauku īpašumi, meža īpašumi, nodarbojas ar lauksaimniecību. Cilvēks, kas šeit dzīvo, izsūtīja
Tātad resurss jau bija apzināts 30. Gadu beigās, jau vēl Latvijas laikā saucamajā. Sedz tīrēls bija liela kūdras iegūs bagātība. Tas bija tajā laikā mūsu valstī ļoti nozīmīgs, jo tas bija vien galvenais, kas pabaroja Rīgu, sasildīja Rīgas cilvēkus, pabaroja Rīgas tecu. Un šeit tad arī šīs te dabas bagātības, kā šis te resurs tika apzināts, ka viņš ir ļoti lielā apjomā. Tas šī te kūdras iegūta turpinās arī vēl šodien. Un tad nu, bija nolēmts uzbūvēt pilsētiņu, savest no malu malām šeit cilvēkus, kas strādās. Tā varbūt tajā laikā bija tāda īstermiņa domāšana, jo neviens nezināja, ko šie cilvēki darīs pēc gadiem 10, 20, 30, nu jau 40, 50. Bet toreiz pilsēta, kas top līdzinā vietā pilnīgi no jauna, ir savā ziņā tiem laikiem moderna un arī vilinoša, lai te strādātu un dzīvotu. Pilsēta, protams, bija attīstīta, tāpēc, kad vajadzēja nodrošināt dzīves apstākļus ļoti daudz strādājošiem. Šeit bija nodarbināti, laikam kulminācijas laikā bija 500 cilvēku. Vispār sedas tāds kā lielākais iedzīvotājs skaits ir lēšams kaut kur ap 4000. Tātad šiem cilvēkiem vajadzēja skolu, šiem cilvēkiem vajadzēja bērndārstu, šiem cilvēkiem vajadzēja medicīniskos pakalpojumus. Un tā tālāk, ar ko visa tātad mūsu sadzīve saistās. Viņiem arī bija ļoti labi tie pakalpojumi, jo bija arī cita apgāde, par viņiem tika rūpēties. Ļeņingrads veda, jā, veda preces un brauca pat iepirkties valmierieši un tuvākie. Un tā salīdzinoši, ka sedāja palikuši apmēram vien trešdaļu no tiem iedzīvotājiem, kas dzīvoja tad, kad šī intensīvā kūdras izstrāde notika purvā. Nav darba to, kā galveno problēmu uzsver vai visi satiktie sedēnieši. Daudz tukšu dzīvokļu. Varbūt tāds arī var veidoties viens no sedas nākotnes scenārijiem – būt par dzīves vietu. Varbūt jādomā citos mērogos – Smiltene 30 km, Valka 24 km, Valmiera 20 km. Nu, varbūt, kad jāsāk domāt, ir tā kā Eiropā, ka tas nu gan nav attālums, lai nokļūtu uz darbu. Arī šī te vieta, kā dzīvojamā vieta, var attīstīties, jo apkārtne vienkārši brīnišķīga. Varbūt vēl viens nākotnes scenārijs būtu turisms, jo interesi no ārzemju turistiem par šo laiku posmu mūsu vēsturē ir. Ārzemju turistiem, starp citu, ir ļoti interesanti. Tikai šeit ir atkal tas apburtais loks. Vajadzētu vairāk varbūt ar mārketingu nodarboties. Mēs lēnām uz to ejam, tāpēc, ka tad tev ir jānodrošina tomēr arī pakalpojums šeit. Un uz to var, nu, nevar tā vienā dienā. Tātad šeit ir tāds, jo vairāk šeit atbrauks, jo varbūt labvēlīgāka vide šeit kļūs uzņēmē darbībai, jo šeit pat nav ēdināšanas iestādes. Elementāras lietas šeit nav. To, ka par turismu infrastruktūru būtu jādomā, liecina arī tas, ka arī pats sedas purvs ir iecienīts turismu galamērķis, jo izstrādātajās un apludinātajās platībās tagad var vērot daudz putnu sugas. Tā ir paradīzē. 64 laikam bija dažādas aizsargājums pakāpes putnu sugas. Tur dzīvo ne tikai ūdens putni, ja, kas tieši ligzdo, arī caurceļotāji dažādi putni tur ir novēroti, kurus mums parastam cilvēkam tā ikdienā nenākās sastapt, ja viņš neaiziet uz šādu vietu, kur viņam ir labvēlīga vide, kur viņš var nosēsties, atpūsties savu ceļojumu laikā. Un tad arī apkārtējie meža putni, pūces, ūpji, melnais stārķis, viņiem ir barības bāze tur. Bet, diemžēl, pašas pilsētiņas Staļina laika godība vecā abū gan pamazām iet bojā. Un novada spēkos vien to atjaunot nav. Sapnis būtu kaut kādā, nu, ja tas pasaules līmenī liktos kaut kas interesants, kādā, kaut kad es esmu dzirdējis tādu runu pa UNESCO mantojumā iekļaujam tādu to arhitektūru. Nu, es piemēram to saskatu kā kaut ko feinu, kāpēc nē? Jo nu, mūsu vēsture, es saku, var nosodīt baronu laikus, var pieņemt viņus, var cildināt, var nosodīt padomu laiku, bet viņi te ir un tā ir mūsu vēsture. Bet tikmēr skolas virtuvē jau smaržo pīrāgi, lielajam zivju pīrāgam gan vēl jādodas atpakaļ krāsnī. Un pa to laiku Oļegs nolēms arī vēl pagatavot eļļā vārītus pončikus. Pončiki ir gatavi. Uzliksim. Lai iztek eļļa. Tā.
tagad mums būs pieredziņa nu, ar maltu gaļu, var pateikt. Un tikmēr jau arī lielais zivju pīrāgs ir gatavs. Gatavs būs. Varēsim. Mēs sagatavojam šodien, izcepam zivju pīrāgs, kapusta pīradziņa, kapustu pīradziņa, pīradziņa ar gaļu un pončiki, četri ēdieni. Tagad tikai, kam atliek teju? Jā, teju vai kafiju. Un labu apetīti. Un labu apetīti, jā, protams. Pīrāgi gatavi un atliek vien doties uz kultūras namu pie folkloras ansambļa Sudārušku sievām, lai pie smaržīgas un karstas tejas tas turpināt iepazīt sedu un tās cilvēkus. Ansambļa dalībnieču vidū gan sedēnietis, kuras te jau dzimuši, gan arī sievas, kuras tolaik ir mazi bērni, kad viņi vecāki atbrauc apgūt kūdras puru. Ir, kas tolaik atbrauc labprātīgi, ir, kuru vecākiem tas ir bijis obligāti. Tā Tatjanas vecākiem toreiz nācās Maskavas dzīvi nomainīt pret nelielo puru pilsētiņu. Vecākus nosūtījuši šajieni, kad Raziņā viņi nožēloja, ka nevarēja tur palikt, bet tur jau neko nevarēja darīt. Dzimteni un komjonatni teica, ka jābrauc, un tā viņi te visu dzīvi nodzīvoja. Zinaidai Smirnovai ir 27 gadi, kad viņi atbrauc uz sadu no Plēskavas. Te bija varani. Purvs strādāja četrās mājās, dienu un nakti. Bija ļoti daudz cilvēku, visiem bija darbs, bija kur dzīvot. Tagad gan daudzi dzīvokļi ir tukši. Dzīvot sēda var. Īpaši var dzīvot pensionāri, tāpēc, ka viņiem ir naudiņa. Bet sēda ļoti smuka, skaista pilsētiņa. Ir labsirdīgi cilvēki. Tad mēs neskatāmies uz tautu. Jā, bet visi tautību. Tautību, jā. Visi cilvēki ir labsirdīgi. Jā, dzīvot var. Vienīgais ir trūkums, ka cilvēkiem nav darba. Reiz ir dzimusi un augusi sadā, tāpēc arī latviešu valodu problēmas nesagādā. Bet folkloras ansambļu vadītāja Jeļena uz Latviju atveda mīlestību. Atraduši sev vīru un viņš atbrauca pie manis uz Sibiriju, lūdza manas rokas, kā jau nākas. Mamma mums kā tur blagaslēvīlā ar visam ikonam un palaida. Es atbraucu tad, kad bija padomju savienība vēl 90. Gadā. Nu, kā ir tagad nožēlot, vai jau satiksim? Nē, nē, šeit labi, ļoti laba valsts. Es viņu mīlu. Kad mēs ar latviešiem tieši runājam, man tāda sajūta, ka man viņu žēl vairāk nekā viņiem. Viņiem kaut kā visi bērni pārzemēm, visi kaut kur brauc, kaut kas notiek. Mani bērni dzīvo šeit. Es audzinu, ka pamēst dzimteni, tā ir nu, pēdējā lieta. A tagad, nu, tad, nu jā, tur vieglāk nopelnīt naudu, un tad visi brauc. Nē, dzimteni grūti, ir jādzīvo šeit, ir jābūt kopā. Tā mēs varam arī vecākus pamēst, un tāpēc, ka viņš ir vecs, tāpēc, ka viņš nevarīgs. Tā, nē, un mani bērni dzīvo šeit.